sāksim eksperimentu. Tātad dzīve ir piespiedusi beidzot sākt taisīt ēst kaut ko. Un šis ir tas vakars, kad es pirmo reizi mūžā te taisīšu sev nopietnas vakariņas. Un šoreiz tas būs. Tātad skatāmies, kas ir leduskapī. Leduskapī ir vištiņa. Un tātad bija vēl kaut kur tā rīsi. Vištiņa, rīsi. Un atradīsim kaut kādus arī salātiņus, es domāju. Tātad salātiņa kaut kāda ir šeit palikuši. Un tas arī viss, šo mēs šodien uztaisīsim. Un jā, paskatīsimies, kā sanāks. Varbūt kaut kas sanāks. Tātad. Sāksim ar to, ka skatīsimies, kā jāvāra rīsi. Tātad pagatavošanā 1 litrā vārošā ūdens tiek vienu rīsu paciņu. Tātad skatāmies. 1 rīsa paciņa. Tā, kur mums ir katls? Katls ir šeit. Tā. Tālāk. Tā. Ielēsim ūdeni. 1 litru. Tā, mums vajag 1 litru. Kur mēs varam dabūt 1 litru. Šeit ir 600. Tā, 600. Un vēl 400. Tas būs aptuveni šitiek. Tātad, ūdens ir. Liekam uz plīts. Slēdzam iekšā uguni. Tā, kas tur vēl rakstīts? Uz lēnas uguns vāra 18-20 minūtes. Tā, šitā varbūt būs lēna uguns. Lai rīsi būtu garšīgāk, ūdenim var pievienot garšvielas. Sauso buljonu, sāli. Tā, tur mēs neko neliksim. Varbūt kaut gan dažas garšvieliņas ir kaut kādas. Tā. Karijas. Īstas gardas garšvielas. Tā. Nē, šitos mēs neliksim. Un tas arī viss. Tā tad. Pirmais jautājums. Ūdenim ir jābūt karstam, kad liek iekšā rīsus vai nē? Es nezinu, nekas nebija rakstīts, tāpēc es lieku iekšā rīsus. Rīsi ir iekšā. Uzlikšu vāku laikam, es nezinu vai vajag. Un liekam taimeri. Tātad taimeri. Hronometrs. Taimeris liekam uz 18 minūtēm. Tātad uz 18 minūtēm lieksim taimeri. Un sāksim skatīties, kā gatavot vištiņu. Tātad vištiņu gatavot nav rakstīts kā. Tātad rīsu liekam apakaļ. Tā, kā gatavot vištiņu? Viņas te nav baigi daudz, bet man pietiks vakariņiem. Tā. Rokas jau ir nomazgātas, tā kā neuztraucamies. Te ir 5 gabali. Tātad mēs viņas ieliksim kaut kādā traukā. Tātad, ka
kas ar viņām jādara, ir, ko viņas ir slapjas. Tā. Labi, es nezinu. Tā. Paņemsim garšvielas. Uzliksim garšvielas. Tā. Pamaisīsim. Kā arī neliksim, kas tur vēl. Tā tad. Pamaisam garšvielas. Un vēl var pielikt tā vistas gaļas garšvielas. Nu, viņas vēl notaisītas. Labi, neliksim. Tā tad ķiploku sāls. Ko tas nozīmē, es nezinu. Nu, labi, laikam neliksim. Labi, kariju vēl bišķiņ var pielikt. Gan jau, ka pietiks. Tā, ar garšvielām pietiks. Man liekas, ka vistiņa izcepsies ātrāk, tāpēc būs jāuzgaida, kamēr rīsi pavārīsies mazliet. Pareizi. Tikmēr būs jāuzgaida. Tātad rīsiem palikušas 8 minūtes. Sāksim taisīt vistiņu. Tā. Sāksim taisīt vistiņu. Aniņa. Tā, nezinu, cik tur vajag. Varbūt pietiks. Skatīsimies pēc tam. Tā. Ļausim pannai uzsilt mazliet. Vistiņa, 5 gabaliņa. Tā, es domāju, ka liekam vistiņu. Tā, vistiņa. Vistiņa. Tā, paņemam vārtu. Nezinu, cik vajag uguni. Bet varbūt mazliet mazāk. Tā, nu ot. Vistiņa gatavojās. Tikmēr. Ar vistiņa gatavojas, mēs sagatavosim tā šito jāizmazgām uzreiz. Sagatavosim salātiņas. Tā, kā mēs gatavojam salātiņas.
Te ir tikai lapas. Nav neredzīs un nekā. Principā mēs varam šajā pašā trauciņā salikt salātiņus, tā man vienam būs šeit pa daudz. Es domāju, ka man šī tik pietiks. Jā. Pielēsim ediņu bišķiņ. Lai garšīgā pietiks. Un samaisam. Principā salāti ir gatavi. Tas arī viss. Nezinu, vai būs paši garšīgākie, bet saģot. Tā, kas ar vistiņu? Ai, karsts. Paņemsim šādu tā. Kas tur nopiet? Vēl cepiens. Labi. Pagaidīsim vēl. Vēl nav melna, tā kā viss kārtībā. Vēl pagaidīsim mazliet. Rīsiem palika 4 minūtes. Tā rīsi. Pagriezīsim uz otru pusi. Pagriezīsim. Tā. Tā. Pagaidām, kamēr vistiņa pagatavosies. Nu, ko skatāmies vistiņu. Vistiņai vēl jāatsapjās. Vistiņai vēl jāatsapjās. Tā, rīsi ir gatavi. It kā vajadzētu būt. Slēdzam ārā uguni. Tā. Labi, rīsi lai pastāv, paskatīsimies vistiņa. Vistiņa vēl nav gatava, izdrīzāk. Bet mēs varam apgriezt otrādāk. Varam. Tā, apgriezīsim. Tā, uzgriezīsim bišķi mazāk uguni. Tikmēr varam sagatavot rīsus. Pareizi. Tā. Šī vienreiz.
nezinu kāpēc, bet man liekas, ka viņi nav gatavi vēl. Nu, par vēlu. Par vēlu. Tā, man pietiks tik rīsi. Šito atstāsim. Tā. Kas ar vistiņu? Vistiņu. Nav mazākās nojūsmas. Viņa ir gatava vai nav? Tāpēc paņemsim un pārbaudīsim. Nē. Vista nav gatava vēl točno. Vista galīgi nav gatava. Toties rīsi. Arī nav gatavi. Ciet. Man liekas, tā nevajadzēja būt. Varbūt vajadzēja likt siltā ūdenī. Nu nekas. Nāksies ēst tādi, kādi ir. Pareizi. Gaidām vistu. Tagad skatāmies vistiņu. Iespējams, ka varbūt ir gatava. Varam pārbaudīt. Nav gatava. Varbūt arī ir. Nu labi. Pietiek. Gribas ēst. Pieņemsim, ka ir gatava. Un pats galvenais. Salāti ir, vistiņa ir, rīsi ir. Un pats galvenais. Sweet chili mērcīta. Tas izlabos visus kaisekus. Pētās arī viss. Vakariņas gatavs. Liekam iekšā salātus. Tātad. Šādi izskatās manas vakariņas. Pirmo reizi mūžā gatavotas. Paldies par uzmanību. Jaukas vakars.